spēles laiks, nu, tā uzticība. Es nezinu, nu, man liekas, ka es varēju būt un vēl nu, būt līderis. Tā loma ar komandā pēkšņi tā. Es visu saprotu, mums nāk jauna paudze, labi jauni hokejisti. No NHL atbrauc, bet nu, man liekas, ka es varu vairāk. Esiet sveicināti Betsei Sporta YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigājos un tas ir tavs gājiens. Hokeja pavasaris. Nāk, skrien, tūlīt jau būs, un kā bez hokeja BetSafe YouTube kanālā. Un šodien ar mani kopā kādu laiciņu pavadīs Kaspars Daugaviņš. Es negribu vēl teikt bijušais Latvijas hokeja izlases spēlētājs, par to vēl parunāsim. Čau, Kaspar, paldies, ka atnāci. Saprotu, ka tev tagad daudzi prasa, jā, parunāt. Jā, sveiki visiem. Man hokeja pavasars turpinās tikai pa interviju studijām un visi domā, ka man tagad nav hokejs, tad jāsteig apkārt un visiem jāstāst, kas notiek hokejā, bet nu, teikšu uzreiz, es jau to visu inside baigi tagad nezinu un izbaudu ģimenes dzīvi, izbaudu to, kas kopš 15 gadu vecuma ir atņemts pabūt mājās un pavadīt ar draugiem ģimeni un izbaudīt drusku kultūru. Zin kā, dažreiz pat tas pasliktu. Nekad neesi tik daudz laika pavadījis ar ģimeni un sāk apnikt varbūt sieva. Mēs jau smējāmies. Tas bija pagājušajā gadā, kad Padoļskā dzīvoja viens pats, tad baigi labi dzīve bija. Pats savu grafiku tikai saliec. Bet nē, ir forši, ir jauns posms un vienmēr var atrast negatīvo, bet cenšamies tieši otrādāk atrast pozitīvās lietas un izbaudīt. Bērni. Bērni tieši tā. Tagad arī tētis ir mājās, kurš var aizvest savākt no bērndārziem. Kaut gan arī bija izlasē, treniņi vienmēr vēlāk tad vedu un plānoju ilgāk būt halē, lai varētu arī savākt pie viena. Nav tā, ka tagad pamosties un tu zini, ka izlases trenējās un man tagad vajadzētu būt tur. Ziniet, kā nav tā, ka gribētos būt tur, bet šodien pamodos un gāju trenēties pats pēc sava grafika. Esmu pāris reizes jau arī iebraucu halē paskatīties, kā viņiem tur iet, ko viņi tur dara, satikt čomus, bet spēlēt vienmēr gribās. Nu, pietrūkst tas hokejs jebkurā gadījumā. Bet tad tu atceries, ka tie tomēr ir 2 mēneši sagatavošanās posms, kur katru dienu tu ej, un tas ir 16 gadu garumā bijis. Un tu liekas, nu ķermenis tagad saka lielu paldies, kad ir atpūta. Tad mēs pienākam pie tā arī jautājuma, par kuru es jau esmu daudz runājis arī publiski, kad runā par hokeju. Es maz runā par hokeju, neesmu tur nekāds baigais zinātājs. Bet viena lieta, par kuru, nu, manuprāt, ka es pareizi domāju, tu varēsi tagad strīdēties vai nepiekrist man, ka tas pasaules čempionāts notiek katru gadu. Un nu, tā vērtība zūtam pasaules čempionātam. Skaidrs, ka tur ir vienmēr labākās komandas, kas tajā brīdī ir labākie spēlētāji. Bet manuprāt, ja būtu vismaz vienreiz divos gados, tad arī atteikumu būtu mazāk. Arī to, ko tu teici, 15 gadi pēc kārtas tu 16 gatavojies, ziedo savu laiku. Droši vien, ka arī kvalitāte būtu labāka. Jā, es piekrītu tam, ka nu, varbūt ne atteikumu mazāk. Mums jau redz, ka Latvijas izlasē pārsvarā vienu un tie paši braukt jebkurā gadījumā, bet arī ārzemē, nu, tur Zviedriem ir savādāk. Viņiem tur tūkstošiem tie hokejisti un viņi atradīs vienmēr un top tur klases spēlētāji. Bet es piekrītu, ka katru gadu čempionāts nu, nav tik interesants, kā, piemēram, futbolā reizi 4 gados, tad to gada tā kā olimpiāda. Mums ir olimpiāda, mums ir pasaules čempionāts un katru gadu, un tad sanāk tev vienā gadā ir olimpiāda, pasaules čempionāts, pēc nu, pagājušā cik februārī bija olimpiāda, tagad jau tu līdz pasaules čempionāts. Un tur arī būs tas džeki, kas Latvijas izlasē, viņi nospēlējuši klubu, olimpiādi, tagad tu atbrauc netika play-offos 2 mēnešus, nu tev tā kā vēl viena sezona iekšā, vēl vienā sezonā ir nometnē. Pricizonka vēl viena. Jā, vēl viena, nu reāli tagad tur džekis svīst nu, trakāk nekā pricizonkā. Un tev tas ķermenis jau var nu, vienā brīdī kaut kad var iedot straiku un re, kur ir. Tas piemērs, ka olimpiskajos gados bieži ir traumas, bieži ir tie, kas vēl izvelk arī aizbrauc uz čempi, nākamā sezona var būt super smaga, jo tev nebūs laika. Tu gribēsi atpūsties, nu paņem kaut kādu mēnesi brīvu.
Man jau likās, ka es tur 2-3 nedēļas paņemot brīvu kādreiz, ka tas bija daudz. Mm-hmm. Un, bet nu, to tu jūti nākamajā sezonā. Sāk kaut kur jau, viņš jau tas ķermenis arī nav mūžīgs. Un, sāk kaut kas nodilt un sākumā tu nejūti. Man likās, ka 28 gados, ka es līdz 50 varēšu spēlēt. No jā, jā, jā. Un tad pēkšņi tādi 3-4 gadi un man 11 operācijas. Nu, tur apmēram bija 3-4 gadu laikā 9 laikam operācijas bija. Nu, tev vienkārši organizas pateica stop. Tāds, jā, nu, tā kā nomierinies, jā. Bet turpināju braukt, turpināju. Un tagad 34 tulīt būs. Saprot, nu, varēju varbūt kaut ko izlaist, es varbūt vēl būtu spējīgs mm-hmm. spēlēt un apvienot. Bet nu, es biju arī drusciņ traks, nu, tas, ka piekritu katru gadu braukt. Vienalga, kas nāca tur lausta roka, zin, tiksim. Kaut tāpēc kā, tev arī, laikam, mīlēja. Kaut kā tiksim uz to čempes, tur pēc 4 nedēļām, pēc plāksnes ielikšanas rokā aizbrauc. Nu, zini, tu aizbrauc to čempi, nu, tu nevar izdot savu labāko spēli, jo tu neesi nu, savā top formā, plus tev tur roka nekustās, bet nu, tu brauc, cīnies kaut ko. Bet par šo, ka katru gadu hokeja aprindās vispār par to runā, domā, vai tas nav iespējams vispār fiziski? Mēs kā spēlētāji par to visu laiku runājam, mm-hmm. nu, jo tiešām nu, mums ir grūti to katru gadu atbraukt. Un, kaut vai katrs otrais gads būtu, piemēram, olimpiāde, viens gads brīvs, pasaules čempis. Nu, sanāktu līdzīgi, ka vai ielikt, nu, to var izdomāt, protams, grafiku. Tad būtu, tev tas recoverijs būtu interesantāk, bet vai to runā IHF, protams, ka droši vien, ka nē, viņi pat neapsver. Nu, runājuši gan jau, ka ir, bet… Naudas ziņā jādomā. Jā, jo nu, tās halles nav. Protams, kā futbola stadioni un viegla atlētikā, kur var sadzīt iekšā tur 80-100 tūkstošu cilvēkus. Tas nav tāds, es teiktu, vispasaules sporta veids arī. Hokejs tomēr ir nu, Eiropa cilvēki. Un tad ir kaut kādas konkrētas vietas. Un cik, piemēram, nu, paņemsim Ameriku, kas ir viņiem fanu bāze pasaules čempionātiem vispār nav. Viņiem ir, viņi pat, man liekas, lielākā daļa amerikāņi nemaz nezin, ka notiek pasaules čempionāts hokeja. Tur palējums notiek. Kanādā viņi zin. Bet arī tikai, nu tā, nu, tas nav svarīgākais turnīrs, viņi gaida olimpiādu. Tāpēc, nu, es saprotu, ka IHF to dara, nu, es tā saprotu, ka nevar atļauties, jā, viņi, nu, viņi varbūt jāpat gribēt. Un... Nu, jā, nu, tev tas pats čempionāts sanāk, nu, tu labi, biļetes drusciņi pieliktu klāt, bet tu vari katru gadu rīkot, vai tu taisītu to nu, pašu nopelnītu divos gados. Nu, un tad viņi jau piedzīs to hali katru gadu kaut, nu. Jā, plus mīnus. Var, ir kaut kādas valstis, kur mazāk nāk, jo dārgākas biļetes, bet to smagi jūt arī. Paskatīsimies, kā būs Somijā, kā bija vienu gadu, kad es spēlēju Zviedrijā, ka bija vispār tukšas halles. Nu, pasaules nevar... čempi? Nu, pa lielam jā. Mēs tajā Globen arēnā spēlējām Zviedrijā. Nu, nu, varbūt priekš latviešiem jau bija tas ļoti maz. Man liekas, bija kad 3000 fani atbraukuši. Aizbrauc uz Prāgu un tur ir 10, aizbrauc uz Minsku, tur vispār 30, man liekas, tur pie halles gulēja ārā teltīs cilvēki. Nē, nu domāju, Somijā jābūt arī mūsējo daudz. Būs, protams, bet nu, nav tā lētākā vieta, kur faniem jau ko gribas, aliņu padzert, tur nu, patusēt, un tad, ja tev tur maksā alus 10 eiro Somijā, nu, cik tu to alkoholu sev atvedīs līdzi, lai varētu, viņi jau tie fani mums nāk. Nu, normāli, tas kā viņa, tie viņa svētki, nu, un... Ja tu nevari atļauties, tad jau labāk mājās pie teļu. Jā, plus tā, tagad tāda situācija, bija pandēmija, tagad karš un visas cenas auga. Tā kā, jā, tu par dārgu alu parunā pateici, cik Šveicē maksā aliņš? Šveicē nebija tik traki, nu, plus 2,53, nu, veikalā, es par veikalu runāju. Nu, restorānā tur, protams, kur tu aizies, ir... Ir vietas, kur pa 15 arī var slēpošanas kurortos, viņi jau var zina, ka tur dzers viņu tāpat, ja vienu alu noslēpos, nu gribēs iedzert. Nu tieši tā. Par Šveici runājot, kā vispār sezona apmierināts? Jā un ne. Bija smaga sezona laikam. Te mēs atkal varam atgriezties pie izlases konteksta. Rīgas čempionāts, tur vienā no pēdējām spēlēm mēs arī potīti izmiržģīju. Visa priķi zonka garā. Pa lielam sanāca tā kārtīgi patrenēties tikai 3 nedēļas pirms aizlidošanas uz ledus. Un aizbraucu turien, nu nebija savā top formā. Bet nu, bija ok priekš testiem, visu tur labi nodeva. Bet nu, tu jūti, ka tev nav tā fizuha tāda, kā tu gribētu. Un uzreiz vēl Covid dabūju pirmo reizi. Zin, izbraukāju visu Krieviju bez Covid un aizbraucu Šveicis pirms pašu. Nu, testus nodevām.
un Covid nosēdēja tās vēl desmit divas nedēļas. Desmit dienas, jā, tad tur bija 5 dienu protokols atgriezties pie pilnām slodzēm. Un tad uzreiz bija kvalifikācija, aizbrauc uz izlases. Zin, tas klubs jau var, man liekas, tur tā. Nu jā. Bija jāspēlē draudzības spēles klubā, tev kvalifikācija. Tu ar Covidu sēdēji, ka bija spēles. Nu, es jau jūtu, skatījās, ka tur nebūs. Skatījās tā šķību atskatīt. Nu, neskatījās šķību, bet tas atbrauc no tās izlases. Man tur diezgan smagi iebrauc Stīvajā pret Ungāriem laikam. Nu, es kādu mēnesi tur mocījos. Nu, nevarēju izmasēt Stīvo mēnesi? Ārā. Jā, man bija tik dziļš, ka man reāli viss... Tenisa kā, bumbiņa iekšā. Nu, ritīgi bija tur tāds akmenis. Un jā, nu to pēc tam baigi labo formu uzņēm. Kādas 5 spēles devām vaļā un tad roku salauz. Es saku, visu laiku bija kaut kāds roku izvērsta, es sāku spēlēt olimpiādu. Olimpiādu atbrauc un tur jau sēdēju. Galvenais, ka traumas tādas, ka ne cirksnis, ne celis ir tādi, vai nu lūzums, stīvais, Covid. Jā, nu divreiz Covid, saku, pirms pašas olimpiādas vēlreiz. Un tad tu domā, zini, tev tā sezona, tad challenge visu laiku tev bija, bet ar viņiem visiem tiekot galā tā. Tā statistika priekš tām spēlēm, ko es nospēlēju, un tās lomas, ko man tur atvēlēja, nu, ļoti labi bija. Un, bet nu, nākotnē, nu, laikam, es tur nepaliku bērnē, cik es saprotu. Nu, tā kā tu negribi? Gada līgums. Tu negribi? Nē, nu, tur komanda, mēs play-offā netikām, tur, es domāju, liela daļa tiks pārbūvēta komandu. Un, nu, ja par izlasi insaidiņus nevari pateikt, tad tu vismaz jā, ko, nē, ko domā? Līgums, man ir ar bērnu līgums vēl, un bija viņa tā kā tur... Gribēju pačakarēt drusku man, kad jābrauc ar maijas un jūnijas trenēties ar jaunajiem tur. Jā. Nu, es teicu, nu, zin kā, nu, es, protams, tur aģents vairāk runāju. Es jau biju gatavs braukt, ja jābrauc, jo tomēr tādu naudu tagad nekur nenopelnīs dēļ visām politiskajām situācijām. Un es biju gatavs kāpt lidmašīnā, bet nu, beigās viņi tā kā saprata, jo aģents jau viņiem teica, nu, ziniet, kā būs viens ārzemnieks pirmo reizi. Zin, līgas vēsturē jūs liksiet ārzemniekam trenēties tajos vasaras treniņos. Nu, diezgan maz ārzemnieku pēc tam gribēs pie jums slikta parakstīt. Reklāma, jā. Nu, jā, nu paši sev tādu bedri izrakstiet. Nu. Bet jā, nu viņi nāca pie prāta, tagad trenējos te un gatavojos. Līgums bet, nezinu, ir, kā, bet līgums vēl, ir, bet nu tā kā meklējam jaunu klubu prioritāti Klausies, Šveicē. Tagad Krievija ir ciet skaidrs, Dinamo nav, ne tikai par tevi, bet kopumā latviešu spēlētājiem. Šveice ir viens tāds, viens no labākajiem variantiem, nu, naudas ziņā, līmeņa ziņā, līgas, nu, dzīves ziņā, visā. Noteikti, nu, Šveicē tas hokejs ir, nu, es teiktu, top hokejs Eiropa, Šveice un Zviedrija, nu, divas līgas. Šis ir, nu, es tiešām, es par Eiropas nē, hokeju es vispār. Es domāju, kad, ja ņem vidējo līmeni, jā. Nu, viņš ir augstāks. Kā es uzskatu, ka KHL bija. Nu, Šveicē. Nopietni. Kā jebkura Šveices, nu, varbūt viena šogad, kas bija tā Ažuā, bija 13. Komanda. Mm-hmm. Vienkārši viņas pacēla no B līgas uzvarētāji, tā kā pievienojās A līgai. Un neviens neizkrita. Mm-hmm. Nu, viņa bija vājāki. Bet pa lielam jebkura pārējā komanda mierīgi varētu tikt KHL play-offos. Nu, bet, ko tu... Es teiktu, nu tāds jokerīt, ja tu skaties kā Heli, tev visas komandas ir tikpat ātras, un spēlē vienu līdzīgu stilu kā jokerīt. A ko tie virsrakstīja otrā labākā līga pasaulē? Nu, man... tas ir tikai tāpēc, ka KHL ir liels projekts un daudz komandas ir. Šveicē redz ir 13, nākošajā gadā laikam 14. Un valsts nauda vēl Krievijā. Šveicē diez vai nu, tur, es nezinu, tur viss ir bijis. Jūs, ja paskatāties, protams, to nevar salīdzināt. Visādi ir Špengler kausos, nu, Krievu komandas pa lielam. Visās pārbaudes spēlēs vasarās, kas notiek. Nu, nu tā mēs nesakoju. Jā, jā tur... nes, nu, mēs ar tā to pa pilnu rubli to nevar ņemt, bet vasaras treniņi Šveicē sāk daudz vēlāk. Un viņi spēlē tās pārbaudes spēles ar KHL klubiem, tur CSKA brauca, zinu, nometnēs. Mēs tad tur pēdējo braucām uz Šveici nometnē. Nu jā, tas klasiskais. Nu, mūs tur ņēma priekšā, nu, Šveicis klubi. Tas man pārsteigums, ja nopietni. Jā, nē, Šveicis, tas komandu līmenis ir augsts. Bet ir, es zinu, ka Zviedrijā tie top klubi ir vēl spēcīgāk. Mm-hmm. Tur tādi Frolunda, tie tur katru gadu to Eiropas līgu vinnē. Un... A naudas ziņā Šveica, ja salīdzina ar Krieviju, ar KHL? Nu, vidējais ir zemāks, protams, bet, ja ņem, nu, baigi tagad daļ visiem tiem rubļa kursiem, kas bija, nu, es nerunāju nu, tagad par tagadienu, vispār, jā, bet tā priekš ārzemnieku, nu, varēja nopelnīt gan drīz tāpat, kā KHL, nu, tos, kad 7-8 gadu apakaļ KHL maksāja, nu, divreiz vairāk, trīsreiz vairāk, nu, tagad tur bija
plus mīnus. Nu, ja drusku mazāk, bet ar to tu kompensē, tur super labu dzīvi un vispār nekā plidmašīnā. Un ceļošana nekā. Katru dienu esi mājās. Nu, tu esi gatavs uz to. Klau, bet ja, kad, labi, Dinamo tagad nav naudas ziņā, Šveici jau droši vien arī apsteidz Dinamo, jā? Nu, tā vidē. Nu, man piedāvāja pa lielam lielāku līgumu, jā, jo... Šveicē? Jā, kā Dinamo. Jā. Un Dinamo jau piedāvāja ļoti labu priekš Dinamo līgumu uz diviem gadiem. Bet man Šveicē sanāca vairāk jebkurā gadījumā, un, jo man Šveicē bija neto, un plus vēl dzīvošana, mašīna, viss, nu, komanda maksā, un tev viss vienkārši paliek tev. Un, Klau, bet, tu esi spēlējis gan Amerikā, gan Šveicē, arī iepriekš Eiropā laikam tu vairs nekur nespēlēji, jā? Tikai Šveicē? Šveicē, Krievijā. Krievijā. Nu, un droši vien te prasīt, kur bija visforšāk, droši vien sadzīves ziņā Šveicē, jā? Nu, protams, Šveicē, tur tas dzīves līmenis, nu, tur saku, iekāp mašīnā un brauc, un tā kā Itālija, pasakā brauc. Itālija, man bernē tur diezgan tā tuvākā bija, laikam, Vācija bija stunda kaut kur jābrauc, bet tā kā Ženēvā spēlēju, tad mēs produktus pirkām Francijā, jo tur daudz lētāk. Nu, kā, nu, kā pie mums uz Lietuvu brauc, kā uz Lidlu agrāk. Nē, nu kā, man pat nebija, man es ar kājām gāju, tā kā, un... Tu aizēji brokastīm Šveicē nopērts kaut ko, tur zini, 80 franki, vai tu aizēji pilnus divus rimī ratus piepērts Francijā pa 200 eiro. No, un... Redzat, pat hokejisti ar lielām algām domā, kur ir lētāk, skatās protams, uz cenām. Nu, to es domāju liela daļa, kas Ženēvā dzīvo visi šveicieši, jo reāli propka ir no Francijas, cilvēki brauc strādāt Ženēvā. Viņi dzīvo Francijā, pat arī daudz šveicieši. Tur vispār tas ir tā kā pilsēta, ir, tu brīžiem Ženēvā brauc un tev vienkārši tā kā tu esi Francijā. Jā. Tur tā vispār pievienots ir. Un pat šveicieši dzīvo tiem, nu, kas saprot, ka nav tur miljonāri, viņiem ir izdevīgāk dzīvot Francijā. Labāk nu, māju braukāt, nopirkt un jā, nu, uz darbu tur 10 minūtes ilgāk varbūt braukdeļ propkas, bet, bet jā, tā. Interesanti. Bet pa lielam man arī Krievijā bija paveicies ar visur, kur es spēlēju. Es pārši tikai Maskava bija. Padoļska nav Maskava. Nu jā, bet tur es biju viens. Man bija perfekts dzīvoklis, es viens, tas bija Covid laiks un dzīvoju tieši vēl Padoļskā, nevis Maskavā. Un, bet daļa komandas dzīvoja Maskavā un braukāju uz Padoļsku uz treniņu. Trenēties Padoļskā? Jā. Nu viss bija Padoļskā tikai. Nu bija pāris spēlētāji, kas dzīvoja Maskavā un braukāju. Bet jā, nu man bija Maskavā cik gadi? Ar Dinamo, pēc tam ar Spartaku vēl divi. Nižnī, bet nu, man vislabāk Nižnī Novgorodā. Nu, mums ar sievu tur ļoti patika, viss bija smuka pilsēta. Tas nav tālu no Maskavas, jā? 400 km, nu, drusku vairāk, tur, kaut kur 450. Ļoti smuka pilsēta, vieta, vispār atmosfēra, tur hokeju tur ļoti mīlēja. Mums bija laba komanda, dzīvoklis bija perfekts, parks blakām mums arī. Meita bija jau, nu, cik viņai bija gandrīz 2 gadi, viņai arī tur patika, aukla bija tur vietējā. Nu, bija tiešām forši, mēs izbaudījām labi restorāni, tur viss bija, zoodārs, cirks, viss, ko vēlēs. Jā, ir jebkas, ko, nu, shopping centri, IKEA un viss pat bija. Tā kā, jā, tas, tie laikam tie 3 gadi torpēdo man. Amerikā bija vēl jauns un... Amerika, jā, nē, nu, Binghamton tur bija briesmīga pilsēta, bet, zin kā, bija... Sapnis. Nu, mēs tur bijām komandā visi jauni, un, nu, tāds tā kā hokeja tusiņš mums bija gada garumā, un dzīvojām. Saku, man tikai pēdējos gados bija draudzene, nu, kas sieva tagad, tā visu laiku es biju single, zin, mēs tur tusējām, spēlējām hokeju, un bija perfekti. Enjoy the life, jā. Protams, nu, tas bija tā kā jauns un traks, un... Klausies, viens nepatīkams varbūt jautājums būs. Tu esi uzvarējis Caldera trofejā, Spenglera kaus. Ko vēl es esmu aizmirsis? Latvijas čempis. Latvijas čempis. Bet esi bijis Stanley kausa finālā. Un tur bija viens moments, es atradu viņu, kā tu trešajā overtaimā neiesit. Nu, tukšos nevar... vārtos. Tukšos vārtos, jā, es nevaru izskaidrot. Hokejā valodā, kā tas bija, paguglējiet, ja jums ir interesanti, un tur bija, nu, varēja redzēt, ka tev šis moments tavā, jūs zaudējāt sēriju Čikāgai 4-2, šis moments kaut kā iespaidoja tavu karjeru, nu, varbūt Amerikā? Jā, es jau vairākas reizes, es domāju, ka to momentu jau tie ir apsprieduši, jau, nezinu, jau 10 gadus jau Latvijas hokejā ir apsprieduši, bet
Nu, protams, tā bija dzīves iespēja pa lielam trešā overtaimā, pirmā fināla spēle, ieliec tukšos vārtos un zin, mēs arī otro būtu varbūt, nu, zemo, nu, mēs otro vinējām pēc tam tāpatās, bet jā, nu tev kā personīgi, zin kā, tie Amerikā un Kanādā mīlu uzvarētājs. Tu vinē, tev vienmēr atradīsies kāda komanda, ja tev neaizies vienā komandā, o, tas vinēs Stanley Piedos Kausi. Piedos vēl nākošais. Nē, Stanley Kausi vinēs, neši viņš kaut, nu, māk, viņš ir gan daļa no komandas. Mm. Nu, man visa tā karjera, kāpēc es beidzot nokļuvu, es biju nospēlējis vienu to spēli NHL, bet pēc tam, lai kāpēc es aizķeros, bija jāpasakās tikai, ka mēs vinējām Calder Kausu. Jo tad arī tā organizācija, visi, nu, kas mēs farmklubs jaunu čaļu vinējām, tad viņi mums noticēja. Tad viņi tikai ievēroja. Vinēt, nu, tā kā, un tad lielākai daļai iedeva šansi spēlēt tajā NHL. Nebūtu vinējuši, domāju, mums tur lēnām visus, nu, zin kā, viņi draftē visu laiku jaunus, nu, tiem dot varbūt. Un, nu, jebkur mīl vinētājs, nu, sportā. Bet pēc tā gola, nu, es nezinu, tu sajūti, ka skatās atkal, es to vārdu šķību saka, nu, tev... Nē, nebija šķība, man tieši otrādāk, visa organizācija nāca nomierina, zin kā, tas pirmo reizi man nebija ne pārliecība, nekas tas bija. No tas Otavs atbraucis. 20? Nē, nu, kaut kā 22 bija laikam, jā, bet, un, zin kā, tu tā kā arī var stresēt, tev jau nākamajā dienā jāspēlē, nākamā fināla spēle, tieši nāca tur strādāt, nu, turpin. Un, protams, tas varbūt beigās, kad jau viss beidzās, tad tā kā viņi tam pievērš, bet tajā brīdī tur tieši profesionāli. Nu, tur pat tādām lietām nenāks kaut ko negatīvu nemeklēs, tā ka tev iet fināls. No, tas nav tā padomju domāšana, ka visu laiku ar sūdēju un koki jāsit. pēc šīs fināla sērijas tu NHL cik gadus vēl nospēlēji? Nē, viss, tad es atgriezos Eiropā, jo man Bostonā man bija līgums, man viņš beidzās, un viņi man pateica, mēs tev varam piedāvāt divvirzienu līgumu, tur pa tādu un tādu summu, jo viņiem budžetā nebija vairs, nu, vietas, jo viņi parakstīja Rasku un tur Bergeronu, visus tur uz ilgtermiņa līgumiem. Bet viņi godīgi pateica, ja tev ir vienvirziens kaut kur citur NHL, mēs tā kā atlaidīsim tev, jo es biju vēl ierobežots, man nebija vēl tie 26 gadi, un man piedāvāja Florida vienvirziena līgumu. Nu, un tur bija tāds līgums, kad, zini, es beigās... Naudas ziņā? Ne, naudas ziņā, viņš bija uz robežas. Tu nesaprati, vai tu tur spēlēsi vai nespēlēsi, nu, tāpēc, ka tur bet bija... Bet pār... vienvirziena tas šo... Jā, jā, bet, zini, kā tev līgums ir, bet tur ir pārbūvis komandi. Mm. 25 jauni džeki atnāks un, zini, 5 uz vienu vietu, tā kā... Viņa tur sola daudz ko, protams. Jā, jā. Un tad, zini, kā aģents pateica, o, Šveicē variants pēkšņi uzpeldēja. Un, nu, jo šeit aizvedi tur labu sezonu, un pēc tam tu nu, ar pārliecību atbrauks apakaļ uz to NHL, jo, nu, zin kā, tur arī, lai parāda, ka tev, ka tu arī gols māk iemest. Mm-hmm. Un tā arī es Šveicē nospēlēju baigi labo sezonu. Man atkal tāpat Florida pazvanīja, deva jau lielāku vienvirzienu, un nu, viņi jau tā kā teica, trešās tur maiņas spēlētājs, apmēram ceturtās, nu, bet spēlēt. Bet, nu, zin kā, un tad pēdējā brīdī, tu saproti, 25. Paspēlējis esi Floridā, tur tā pārbūva, zin, tā komanda visu laiku būs pa lielam sūdīga. Un pazvanīja Harris, nu, uz Maskavas Dinamo. Un, zin, tur iedeva tur vēl arī kotlet normāli un jā, nu, tu saproti, ka tev arī jāsāk pelnīt. Jo es 7 gadus tur pa tiem AHL ņēmos, nu, reiķinu tu spēlēji pa brīvu un cik nopelnīt, tik tur arī iztērēju. Un lēmums bija skaidrs. Nospēlējot Eiropā, sapratu, ka man patīk spēlēt pirmajās maiņās un mest golus, nekā braukt tagad apakaļ pat 3 reizes mazāku naudu vēl un bloķēt metienus un spēlēt 5-6 minūtes spēlē, zin kā, un tad tu, nu, sapnis man bija, es viņu piepildīju, žēl, ka nesanāca no Stanley Kausa vinēt, nu, tas tā kā vēl lielais mega sapnis, bet es pavalstīju to gaisu un sapratu, nu, nē, nu, tagad ir vienkārši jākaifo no hokeja. Forši, jo vienmēr liekas, ka, nu, ka hokejistiem tas NHL jebkurā gadījumā gribas tur tikt, mazāks līgums, vienalga, nu, kurā maiņā. Man arī tā bija sākumā. Tā, no sākumā. Es arī ziedoju tur tos savus 7 gadus, man piedāvāja spēlēt KHL. Torpedo es biju draftēts vēl pirms Rīgas vēl. Man piedāvāja līgumu braukt. Nu, zin, ka tu cipars ieraugi, es spēlēju AHL pa 60,000 gadā. Un tur piedāvāja 600, tur pat 800, un tad es teicu, nu, kā tev noturēties? Wow! Tad, tipa, tu visu laiku, tu 6 gadus, nē, es, nu, tikšu uz to, ko es gribu, un es panācu, nu, un pēc tam, nu, varbūt kaut kur
Tev, tev... Ziedoja naudu, bet nu, es tiešām gāju uz to mērķi, piepildīju tos savus sapņus un, un, un nenožēloju neko. Tev gandrīz vai sapņu ceļš tas sanāca? Nu, īsā laikā līdz Cenliekaus finālam, nu, palielu. Jā, nu, saku, varēja, nu, varēja nejaušām sakrist tā, ka vispār būtu jā. Viss piepildījies. Un, bet, saku, arī tagad ir. Tā, tā kā gāja tā karjera, es esmu pilnīgi apmierināts, laimīgs un nu, palielam neko nemainīt. Nu, iemest vienīgi tajos tukšos vārtos vēlreiz. Bet... Nu, tas, tas ir tās jau ir detaļas. Bet tur arī tas moments, tur likās, ka sods bija pret tevi. Tur, nu, bija, bija, bet, nu, zin kā, trešais overtimes. Nu, neviens neko nebija. Malači! Malači! Kas malači? Kāpēc? Latvijas hokeja izlase ir malači. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsējie. Tu zini, kas vēl ir malači? Nu? Betsafe.lv, jo viņiem ir labākās likmes uz hokeja pasaules čempionātu. Skatītāji jautājumi. Kaspars bija ļoti populārs, es izvēlējos pašus interesantākos. Sāksim laikam ar visu vienkāršāko. Betsafe abonents prasa izvēlēties. Es nezinu, kā tu dalīsi. Lauris Dārziņš vai Miks Indrašis? Davai hokeja ziņā, kurš stiprāks? Ha, nu, ja, ja ņem visu to karjeru kopā, nu, Lauris mums, es domāju, Latvijā vispār ir viens no top hokejistiem, tā kā tad, nu, nav... Un no tiem, kas visvairāk nopelnīja. Mikam vēl ir laiks pierādīt sevi, un, bet, nu, es ar Lauru esmu gājis plecu pie pleca visu izlases posmu, mēs kopā sākām vienā čempionātā, kopā arī olimpiādai pabeidzām, tā kā, nu, lai cik labs ir Miks, jādod dotais Laurim par, par ieguldījumu Latvijas hokejā. Un... Tā kā tā, Mik, tev vēl ir visas iespējas. Pēc gadiem trim Kaspars atnāks, un tad var mainīties domas par reizi. Viņam vēl sev pierādīt ko. Viņam viņš vēl ilgs gads var spēlēt. Kurš Miks gads? 90. Man liekas. A Lauris, manuprāt, man 85. Jā. Šis interesants jautājums. Pirmām kārtām izrādās, ka tev bija savs bārs. Jā. Kā viņa nosaukums bija? Arēna 29. Arēna? Arēna 29 bija, jā, kādreiz tāda vietiņa. Stabu? Stabu ielā. Kas notikās? Neizgāja biznesa? Nu, smags biznesa, bet grūti kaut ko arī tur tagad spriest, jo pats jau nebija uz vietas un nevarēja visu kontrolēt. Un... Runā, tā, jā, nu nevarēja visu laiku sponsorēt visu. Runā, ka tajā biznesā tiešām, nu, restorāni, bāri, ka tur tiešām pašam jābūt klāt. Es, nu, es tādu pieredzi sapratu no tā visa, bet bija forša vieta un es neko arī nenožēlēju. Bija laba pieredze un laba vietiņa bija. Un sporta bārs? Ceru arī, ka visi gan darbinieki, gan cilvēki, kas tur bija, arī atcerās to labā. Sporta bārs, jā, tāds klasiski? Sporta bārs, jā, nu, klasiski. Burgeri, aliņš, televizori. Es palaidu garām kaut kā, es toreiz, laikam, tu arī biju sportists, bija, jā, un es profesionāls biju. Bet, runājot par bāriem, es nezinu, kādā no bāriem bija, varbūt tai pašā, kokteils Daugaviņš, kur bija iekšā šņabis, minerālu ūdens un citrons. Tā ir taisnība? Jā, tas pavisam vienkārši kokčiks. Man kaut kad vienā arī raidījumā prasīja viņu uztaisīt, jā. Man liekas, un teica, nu uztais kaut kādu baigo kokteili. Tas, ko arī citreiz vasarās dzēru, nu, ja bija, nu, kad starp sezonām, zin, ka brīvais laiks, nu, Amerikā tas ir ļoti populārs. Nopietni, ar minerālu ūdeni vienkārši, un viņiem ir tāds, nu, es nezinu, bārlaims, nu, kas ir tad... Laims, nu, pudelītē, jā. Bet pudelīt, zin, iespied pāris pilas, un tu nejūti, nu, to šņabja garšu, un pirms nav kalorijas. Nu, tā doma ir tas, ka tu dzer kokteili, bet viņā vēl ielam tu nelai nekādas kolas, neko klāt. Nu, lai, tas bija tavā bārā vai kaut kur citur? Ne, nu, manā bārā viņam vienkārši nosaukums tāds bija, bet tas jau nav tāds, nu, tā kā manas izdomāts kokteils. Okay. Es viņu parasti taisīju ar parastu ūdeni, ir, kas taisa ar gāzētu vienkārši, lai, bet piespiežu citronu sulu un kādu vasarā pie augsts ledu sāvētu. Kā domājies, pagaršošu vai ne? Obligāti. Un jautājums pats svarīgākais, laikam, tas ir tas jautājums, kāpēc es vispār Kasparu pasaucu uz šo sarunu. Krustdēls, futbola kluba meta spēlētājs Lukas Vapne jautā, kad viņš apmeklēs manu spēli, tik sola un sola pēdējo reizi bija, kad spēlēju 7-7. Nepatīkami? Ne, lai nestāst, bija kaut kad arī jau, kad spēlēju uz lielā laukuma, bet nu, obligāti jāiziešu. Tagad tiešām ir tas, kas ir
jāizpilda krustēva pienākumi. Bērna jau ir. Jā, bērna pienākumi, kad es pa krustēvu kļūk, es pats biju bērns viņam. Man liekas, bija cik 14 vai 15 gadi laikam bija. Un tagad tiešām būs laiks apmeklēt un labot to, ko bija grūti. Vienmēr sarakstamies, bet pašam vai nu vienmēr var atrast laiku, tā kā Arna nestāstīšu, tu baigās at maskas, bet nu maz sanācis vispār ir apmeklēt viņa spēles un esmu bijis Liepājā turnīrā vienreiz, kad mums tur bija pašiem savus tusiņš aizgājām skatīties, man liekas, ka viņam tās labas atmiņas ir labi izbļāvāmies stadionā. Bet gribās apskatīties, jā, kā viņš spēlē virslīgā, jo to es neesmu redzējis vēl un cerams kaut kad tuvākajā laikā, kad siltāks būs, tad kā notika, ka hokejs Daugaviņš ir futbolists, kur uztēvs ar tēvu draugi labi, ja? Lukasa mamma ir man māsīca, nu tiešā, jā, tieši īstā māsīca un nu jā, un tad Marcels mums tuvs cilvēks. Es tagad atcerējos, ka tu futbolā arī neesi slikts, ka gadus 4-5 atpakaļ mēs futzāli, es tikai tagad atcerējos, spēlējām, zvaigžņu spēle kaut kādu bija, un mani pārsteidza tavi tehniskie, diezgan labs tehniski. Mēs jau futbolu spēlējām diezgan īstenībā bieži, ilgus gadus Mešparkā, divreiz nedēļā bija, kādreiz mēs 9-9 spēlējām, nu, šķērsām puslaukumu, bet mums bija to tradīciju Kārlis Krastiņš vispār sāka, vienmēr bija hokejisti pret basketbolistiem spēlēja. Jā. Tā, un tad, nu, protams, tas sastāvs tur ar gadiem, bet nāca Bagātski, Štelmahers bija daudz, nu, pat var Pakovskis pie mums ir spēlējis komandā. Un jā, tad bija arī uz lielā laukuma reize gadā spēle, nu, piemiņas spēle par Kārlim, tuvākie draugi vienmēr, jo, nu, Kārlis uzauga tur tajā hokejistu bariņā, kas viņi bija, un viņi kopā visi ar basketbolistiem tur vienā rajonā bija. Kurš no hokejistiem pats labākais futbolā, kā domā? Pats labākais? Sevi saukt nedrīkst. Sevi, nē, es jau neesmu labākais. No mums mans bērnības čoms Zel, viņš tāds golskorers baigais ir, viņam iedod, protams, arī aizsit garām, bet nu viņš vienmēr sasit gols. Kurš tas ir? Toms Zeltiņš tāds, nu viņš bijušais, bet nu Lauras Dārziņš bija kaut kad, man liekas, pārsies. Ginsmeja ļoti labi spēlē, jā, futeni, nu tādi, no ko jūs zināt. Bet no vecās paudzes arī bija labi. Bija krasavčiki. Nu, laikam par galveno tēmu, par kuru tev jau apnika droši vien runāt, bet gribās aprunāties par tevi, olimpiādi un no to paziņojumu. Man piemēram tas bija negaidīti, jo tagad es saprotu, katru gadu pasaules čempioni, vecums, bet nu kāds vecums, 3 gadi, joņo, ka vēl daži jauni nejoņo. Kāpēc? Nu, tas bija apdomājis. Es baigi neko nenožēloju. Es apdomāju, visu to sākās, viss tas ar kvalifikācijas to turnīru. Nu, es sapratu, ka tā loma mana vairs nav tik nozīmīga. Izlasējies arī kvalifikācijā tā jutos, ka es tur trešās maiņas spēlētājs. Un vai ir plus, nu, tas savieno visu to kopā ar to, ka ķermenis. Veselība. Cik es varu izturēt 16 gadus no vietas atdodot sevi izlasē, vai es varēšu klubā vēl izvilkt. Un tas pagājušā gada, nu, ko es izstāstīju sākumā par to, kad bija traumēts un klubs pēc tam aizgāja tā sezona, vai es varu atļauties vēl vienu, piemēram, gadu. Ja šogad aizbraukt uz čempionu, tur kaut kas aiziet ne tā. Un divi gadi pēc kārtas, nu visi pa lielam mēs Eiropā norakstīts hokejs. Viena slikta sezona. Nu, jo vienmēr maliņā paliekās, ja tu nākamajā pierādi, nu, ka tu tomēr esi labs vēl. Un nu, ir grūti apvienot to, nu, par ko mēs stāstījām. Visu laiku tu esi hokejā. Nav jau tā, ka tas ir tikai pasaules čempionāts. Tā aizkulis, tas trakākais ir pēc viņa un pirms čempionāta. Sanāk, tu, nu, pirms es piemēram, saprotu, nu, spēlēt KHL pirms, nu, daudz, nu, kā Rīgas Dinamo. 22. februārī tur beidzās regulārā sezona, netika play-offā, a čempis maijā 10. sākās. Tu jau nevari tagad paņemt februāra beigās uz mēnesi aizbraukt uz Dubai, pasauļoties. Nē, nu nedēļu var atpūsties. Nē, nu nedēļu visi nu, atpūšās, bet arī pēc tās, nu man piemēram vienmēr ir bijis super smagi 10 dienas un visas bez mazliet, nu jūtos, ka es no nulles atkal sāku. Protams, tā lielā fizuha paliek, bet nu tu sāc tā, ka tizls drusciņa, es to var pielabot, bet tad tu padomā, tie 2,5 mēneši.
nu, reāla nometne, kurā tu esi katru dienu. Labi, tur ir dod brīvdienas, Bobs tur arī devo savā laikā pa divām brīvdienām. Nu, sestdiena, svētdiena brīvu. Bet tad ir draudzības spēles, kurās tu braukā uz... Tagad reku čaļi bija spēle Francijā, lido uz Cīriku, brauc ar autobusu 5 stundas, spēlē 2 dienas pēc kārtas, guļ, agri no rīta ceļās brauc ar autobusu, lido. Tas jau ir tas, kas beigās tev tā kā drusku... Nu, besī. Nu, nevis besī, bet nu, tu, tev paliek grūti to visu izdarīt. Un braukt tādā braucienā dēļ vienas spēles, nu, parasti nu, tā kā tie, kas ilgus gadus spēlē, nu, vienu spēli nospēlēs. Tu aizbrauc, bet tev jau tā ceļošana nemainās, tev tas pats ar viss jāaizdara. Saliec to spēles laiks, nu, tā uzticība, es nezinu, nu, man liekas, ka es varēju būt un vēl, nu, būt līderis, nu, tā loma ar komandā pēkšņi tā. Es visu saprotu, mums nāk jauna paudze, labi jauna hokejisti, no NHL atbrauc, bet, nu, man liekas, ka es varu vairāk. A bija saruna ar treneri par šo? Nē, es baigi. Vai tu neierunāties? Man vienkārši arī, nu, bija sarunas pirms, un tad es saprotu, ka tas, nu, apmēram ir savādāk pēc tam, ka tu runā, bet nu, tāpatās. Tā kā, jā, nu, spēlēt varbūt vēl gribētos, un bet, nu, ir grūti. Lielākais tas lēmums ir dēļ fiziskā stāvokļa ķermenim, jo, nu, kā es teicu, man bija tik daudz operācijas, ka man vēl šogad nu, to roku vēl papildus izoperēju. Un otrs, nu, klubs, nu, man nav, man nebija ļoti laba sezona, es gribu izšaut, es tagad gatavojos. Ne, nu, vienu labāko sezonu, ko es KHL izšaut, tas bija tāpēc, ka Covid dēļ bija atcelts čempis. Es 4 mēnešus ar savu treneru visu laiku trenējos, un forši, un tu iegāji tā, ka tu varēji sākt lēnām. Tu ir 7 vai cik tu tur sami, vai punkti bija? Ne, nu, man bija 4-5, man liekas 49 vai kaut kas. Un zin kā, bet tu sāc tur 3 reizes nedēļā ar gumiņām, dziļos muskuļus. Tagad sanāk, ka tu aizbrauc, un uzreiz. Bet tev uzreiz jāielic tajā vilcenā, un zin, tu no nulas sāc jau tur fartleks skriet, nu, lai vismaz uz ledus pēc tam nenomirt. Un tad, es saprotu, dziļie muskuļi netur kaut kur sākās. Nu. Jā. Sanāk, ja es pareizi saprotu, tā tu negribēji, tu saprati, ka jau, nu, teiksim tā, ka vecums, nu, ka var būt traumas, un plus tā loma izlasē, ka dēļ tās trešās maiņas. Tu ko teici par NHL? Nē, es vienmēr teicu, ka es varu pielāgoties jebkurai lomai. Trešai maiņai, ceturtai maiņai. Man, nu, esmu bijis sities cauri ceturto maiņu, spēlētas to hokeju māku un fiziski mierīgi var izvilkt. Vienkārši ir tā, ka tev saka vienu, pēc tam savādāk. Un, nu, var stāstīt, nu, katram trenerim ir savu uzskati. Vienam ir visi vienādi, nu, tā kā pie Boba bija. Katrs hokejists vienāds, neviens nedrīkst mēģināt tur kaut ko, nu, zini, nu, tev ir stiprās puses, mēram, ne, dari to. Nu, man likās, ka tur es vispār biju pazudis. Nu, es nejūtos tā kā, ka es varu veidot to, ko es varu. Pie viena, ot, ir bija gadi, kad ot, ot vienai maiņai bija, zin, nu, jāvelk komanda. Pārējie, nu, tur nezinu. Jā, nu, katram trenerim ir savs piegājumi. Jā, nu, ir savi piegājumi, vienkārši, nu, ot, nav vairs tā sajūta, ka tu esi, nu, es negribu teikt vajadzīgs vai kas, bet, nu, ot, bija. Nu, tā loma kaut kas, nav tā, kas bija. Es varu izdarīt vairāk, nekā man deva, un, zin, es negribu teikt, ka es esmu apvainojies vai kaut kas, bet, nu, labāk tad, lai dara to, nu, jauni džeki, un es tad gatavošos savam klubam, jo nu, man tas ir tagad šitajā vecumā, es nu, domāju, svarīgāk. Man palikuši, ja, tā, ja mēs runājam bez filozofijas un pielikšanas, nu, 3-4, nu, man gribas ticēt 4-5, bet 6-7, es vēl noņemu gadu nost, nu, tu jau nezinu, nu, tagad katrs gads būs grūtāks un grūtāks. Bet skaidrs, ka par citiem runāt ir nesmuki, un visdrīzāk tu to nedarīsi, bet vai Dārziņš, kas vēl Karsums, 4 bijāt jūs, kas teica, ka viss ceturtais bija? Meija. Ā, Meija. Tie jā, bet viņi ir vecāki vēl pa mani. Nu, Dārziņš, Lauris, Karsums Lauris ir piektais? Lauris ir savu adevis nu, pilnībā jā. Hokejiem. Un es domāju, ka viņš arī vēl klubā varētu uzspēlēt kaut kur, cerams, ka arī uzspēlēs. Bet, nu jā, nu 37 gados tagad mūsdienās, nu tas hokejs ir palicis. Es ne, nu, vai citi sporta veidi gan jau karī. Viss ir tagad tik profesionāli, viss ir tik... Nu, man, piemēram, es nevaru hokeju pa televizoru paskatīties. Man viņš liekas pretīgs sporta veids jau. Nu, tādā ziņā.
Jo, es zinu, kas būs trailerī. Jo, nu, pa lielam viņš ir palicis pārāk fizisks, pārāk ātrs, un tā spēles, nu, kas bija, nu, mēs kombenes, uzgal, ko mūs mācīja, jā, piespēja ladot, atvērties, nu, tas jau ir tagad tāds, nu, tā kā... Pat Eiropā? Ja, ja tas tev zini, ja tev to top komanda, kur visi to var, tad tur spēlē, bet tā, pa lielam, ja jūs, nu, es domāju, ka jebkurš saprot, ka to ripu met tagad zonā iekšā, visi skrien, visi sit nost viens otru. Zinu, tev klubā šitādas 50 spēles jāies tur, tur no vietas. Nu, kādreiz es saku, nācām uz izlasi, mums izlase, nu, vienmēr Latvija bijusi viena no vecākajām izlasēm pēc vidē. Bet, nu, vienmēr bija tur gandrīz viens 40 gadnieks. Nu, es atceros, Herbis tur 41, man liekas, spēlē. Tagad jau, tev, reku, Lauras bija vecākais 37 pabeidz, un mēs tur nākamie arī 34, 3, nu, jau tā kā norakstīti jau. Un Eiropā tieši tas pats, tu ņem klubus, man bērnē teica, ka 33 gados es esmu pensionārs, kaut gan man komandā bija aizsargs, kurš 42 gadīgs bija. Bet tu teici, ka ja, ja būtu, piemēram, nedod Dievs, otra sezona norakstīta, tu, nu, tādas viduvēja sezonas aizvedi Eiropā, un tu saki, skatīsies, norakstīs. Ja tas ir 24 gadīgs, tad ok, vēl padomās. Jo man nepatīk, kad saka, nu, futbolā tas pats. Mēs pasē neskatāmies. Nu, tā ir diršana pa lielam. Vienmēr skatās. Nu, jā, ja tu esi labu sezonu aizvadījis, un tev ir 3-3, tur 3-4, visdrīzāk, ka viss būs kārtībā. A, ja jau tādu, tad, nu, visu, viņš jau beidās. Nē, jāskatās vēl, protams, ar kurā līgā tu spēli. Nā. Jo tu jau vēl esi leģionārs. Un tev jābūt stiprākam. Nu, tev ir jābūt, nu, topāk komandā pirmkārt. Nā. Bet tev vēl jācīnās ar pa visu Eiropu par 25-gadīgu somu, kurš ir... Kanādieši jebkurš vienmēr tagad ir, nu, nu, tas somu hokejs ir tik spēcīgs, viņi gan fiziski labi, gan tehniski, gan ātri. Un tagad ot, tev zvana, piemēram, izvēle. Nu, Daugaviņš 3-4-gadīgs jau tur klips savu parāds, vai tev reku tagad 25-gadīgs soms ir. Un tas soms jau 25-gadīgs, viņš ir gatavs spēlēt, nu, tagad pa brīvu, lai tikai pierādītu sev. Un tev tur liels līgums skaidrs, ka man tur vairs neviens negrib. Un tas arī saprot. Nu, es to ļoti labi saprotu. Un tāpēc man ir, nu, super jāiegulda darbs tagad, nu, lai es varu to 25-gadīgo somu testos, nu, parādīties. Es vēl spēcīgāks, ātrāks. Un man ir pieredze. Nu, un tad mēģināt ar to izmantot. Viņam tur viņš varēs skriet ilgtermiņā ilgāk. Bet nu, tie ir tie galvenie faktori, ko tu saliec kopā un saprot. Vai nu tu tagad cīnies par vietu zem saules tur tajā Eiropas līgā, un sevišķi tagad KHL, visi leģionāri brauks uz Eiropu, un visi algas ir nokritušās. Nu, kas nākamais? Nu, viss jābeidz pa lielam pēc tam. Kaut tāds vēl jautājums. Tev pirmā spēle izlasē izdevās fantastiska. Ja es nekur nekļūdījos, tad tev bija 17 gadi spēle pret Krieviju, ja? Jā. Iemeti uzreiz vārtus. Nu, es pirmajā maiņā uzreiz, kā izgāju uz laukumu, tā arī... Nu, tas vienkārši, nu, es domāju, ka labāk nevar būt. Es priecājos, ka es otrajā spēlē atdevu rezultīvu piespēli pret Dāņiem, te vispār Krievijai, un iemest. Bet pēdējā spēle nesanāca, jā. Gribētos, par olimpiādu gribētos parunāt, jo mums visi gaidīja medaļas. Es nezinu, es nesapratu, kāpēc. Nu, šī reize ir tāds, būs citādāka nekā parasti, nu, kur cilvēki redzēja tās iespējas. Skaidrs, ka visi gaidīja, fanoja, pārdzīvoja. Kā tev bija ar to? Jo, nu, jā, nu, pēdē. Mēs arī pārdzīvojam. Nu, negribās tur skaļi bļaustīties, ka mēs braucām tur, nu, tiešām, nu, tur zinu, mēs braucam medaļām pakaļ, bet ticība iekšā, ka mēs varējām pacīnīties tajā, nu, kaut vai tik pārsteigt, tik pusfinālu. Nu, teiksim. Nē, skaidrs, ka tas jā. Un, jo sastāvs bija labs, iemest mums bīkam, un aizsardzība mums bija diezgan laba. Nu, es saku, nu, ja mēs ilgus gadus nebijām ar tādiem dāņiem, nu, šitā viņas valtūzījuši divas periodas. Parasti ir, zin, viņi mūs noskrien, bet mēs vinējām, nu, otrādāk parasti, viņi mūs noskrien, un, bet mēs kaut kā vinējām. Un tad šitā viņi iegāja tādā aizsardzībā, ka mēs, nu, mēs skatījāmies video, mēs neticējām, jo mēs spēlējām draudzības spēli. Es vēl gribēju teikt. Un viņi mūs tur tā noskrēja, nodauzīs, domāju, nu, viņi tieši tāpat spēlēs, jo viņi saprat, ka tas strādā. Bet un draudzības spēlē mēs, man liekas, overtime aizņēmām, nu, nu, jā, jā, tur. Jā. Bet bet jā, nu, tad bija tāds rūgtums, jo, nu, tik labi spēlēt un zaudēt to spēli, un nākam, nu, mums vēl paveicās, ka mēs dabūjām dāņus, jo viņi tur jau visus bija apspēlējuši. Bet tā ticība, ka mēs varam tālāk pēc dāņiem arī bija, jo mēs ar zviedriem
pa lielam gandrīz izlīdzinājām tajā pēdējās mm-hmm. sekundēs, un, bet spēlējām tiešām labi, nevis tā, kad nu, parasti jau Zviedri tev tur nosti apspēlē, bet nu, tu it kā tur esi pēc rezultāta normā. Bet mums bija spēle līdzīga. Ar Somiem spēle bija, jā, viņi tur mūs vairāk drusku presingoja, tad, kad jau tas mm-hmm. rezultāts bija neizšķirts, bet bijām iekšā tiešām, un labi momenti bija arī vinētās spēles. Jā, ar Slovākiem mēs tur galīgi vāji izskatījāmies, jo nu, Slovāki tiešām uz fizuhu paņēma pa lielam tur jauna pārsteigums viņam bija, man liekas, visiem, bet nu, viņi pelnīja to medaļu arī dabūju. Un, tā kā nu, rūgtums ir liels, jā, nu, kā tu teici, pēdējā spēle nesanāca. Varbūt vēl gadiņu vajadzētu. Nu, redz, man jau visi, neviens žurnālists vēl netic, ka es esmu pabeidzis pilnībā. Jā, jā, Ozoliņš taču arī pabeidza un atgriezās. Jā, nu, tu te visi to mēģina piemēru likt, bet... Es arī nekad neesmu, nu, tas nav tā kā, nu, zini, dzīvē var pienākt visādi brīnumi mm. un pamainīt domas. Es esmu tā kā izlēms, man liekas, ka es esmu pārliecināts, jo, nu, vieglāk toči nepalūst Ozoliņiem. Ozoliņš tomēr arī bez ātruma bija viens no labākajiem. Jā, jā. Un man tomēr tas spēles stils ir bijis vienmēr tāds, ka man jābūt tur top formā un pārliecinātam ātrums, par sevi. Ātrums, spēks un nekas un tagad, nesāp. Tas hokejs ir nu, mega grūts palicis. Ozoliņš, cik gadi viņam bijis tagad? 42. Kad atgriezās? Nē, kad nu, atgriezās, viņš, nu, izlasē viņš atgriezās, viņš jau spēlēja. Jā, jā, izlasē, kad izlasē atgriezās. Izlasē 42, nu, pirms Sočiem, ne, tā kā varbūt bija 41, bet no Sočos viņam bija 42, kad viņš spēlēja. Legendāri. Klausies, runājot ar cilvēkiem, ko tev Kaspars Daugaviņš, ko tu domā, kad es tev saku Kaspars Daugaviņš, uzreiz patriotisms, to, ko teici nevienu pavasari. Nē, teici, bet arī tetovējums tev ir rādīt nevajag, bet kā vispār ideja tāda radās, jo tev tur uz visu muguru jērponis, manuprāt. Jā, nu, tur man daudz nebija jādomā, es biju jau tādu, Latvijas ģērbonis mums bija vienmēr kaut kur uz kaut kādiem treniņu tērpiem, ka braucām U18 izlasē, laikam tik, man bija 16 gadi, mm-hmm. un vienmēr nu, viņš ļoti smuki izskatījās, kad uzlika to ģērbonu. Parasti uz maikām bija kādreiz Latvijā vienkārši rakstīts Latvija, jo vēlāk, un tagad sāka lika ģērbonu, nu, tad tiešām, zin, tā maika izskatījās tāda smuka, un nu, man viņš vienkārši patika, ka nu, smuks simbols mm-hmm. no Latvijas ģērbonis tiešām ļoti skaists, un savienoja to, ka es nu, nezinu, mīlu Latviju teikšu, tā man patīk tad dzīvot, un tā ir mana valsts. Un, nē, tetovējums tomēr, vai tev vispār patīk tetovējumi? Nē, nu es neko citu diez vai saņem tos uztaisīt, bet jā, nu vienkārši ir manas mājas, plus es pārstāvēju valsti U18, U20, mm-hmm. pēc tam arī lielajā izlasē. Nu, es gribēju kaut ko tādu, kas man, nu, liek par sevi kaut ko padomāt. Cik gadi tev bija, kad tu uzbliezi? Es negribu samilvēt, es neatceros preci, bet tas bija kaut kāds 2021, 22 varētu būt. Jo pilngadīgs bija, ja? Jā, jā, es nevarēju ilgi saņemties, jo man, es neesmu adata fanāts un nepatīk visas tās lietas, kad špricē. Un, ilgi taisīja? Nu, jo tas apjoms. Nē, man īstenībā, nu, es vienā raidījumā stāstīju, man tur taisīja viens tāds top vecis Amerikā, kurš negrib braukt uz lielām kompānijām strādāt, bet viņš man sākumā teica, ka būs divreiz, tur pat 3 vai 4 stundām jātaisa. Beigās viņš vienā reizē pa pusotru stundu visu to, un, bet no rokas, bez nekādiem nospiedumiem, nu viņš saprata, ka es tur mokos, jo man es tādām sāpēm dzīvoju. Pat man liekas, ka man operē vienkārši bez narkozes. Man sievai patīk tetovējumi, viņa saka, ka tas ir patīkami. Nu man blakus, es teicu, gulēja meiteni, kurš 16 stundu guļ. Nu, miega zāles sadzērusies un gulēja 16 stundas no vietas tetovējās. Un tie tetovētāji tur gājuši, nu, ņemt pauzes, tur kafiju ēst, nu, viņa mierīgi guļ. Klau, vēl viena lieta, ejam jau uz beigām. Man vienmēr patika tāds personāžs hokejā Kirovs Lipmans. Kāds viņš bija tur? Un vispār, kā tev ar vadību visu šo laiku karjeras laikā 15-16 gadi pavadīti? Bija problēmas, jo tagad Sandis Ozoliņš pateica par Kozjolu, ja nemaldos, ka kamēr viņš tur ir, jo futbolā tie skandāli visu laiku ir, bet nu, nav tādu, ka tur kāds nespēlēs pie prezidenta vai vēl kaut kas. Kā tev bija? Kāds Lipmans bija? Man pa Kirovu visas atmiņas ir nu, ļoti pozitīvi. Labas. Jā, man vispār nav nekā sliktu, ko nu, ar Kirovu visi to zina. Bija vienmēr jāiet jācīnās par kaut kādām lietām. Lai dabūtu kaut ko.
sākumā jau, kad es biju pašā, nu, pēdējos varbūt pāris gadus tikai biju vai kapteinis, mm-hmm. nu, vai asistents, kad biju jāiet tur runāt, bet pirmos gadus, nu, citi stāstīja, un man vienkārši nācās visu to paklausīties, kā bija, strādā? Un, jā, nu, zināju, nu, daudz tika solīts, un viss pa lielam tika arī izdarīts, tikai visu laiku bija jāiet atgādināt, jābrauc uz Raunas ielu, uz Sapulci, un, bet viņš bija, jā, viņš daudz hokejiem deva no privātiem līdzekļiem. Nu, grindeks, bet, nu, teiksim, no, no privāta līdzekļa. Un, nevienmēr tur laikā, un, bet pa lielam izdarīts bija viss. Beigās viss, kas solīts, jā? Jā, mums laikam, nu, varbūt vienreiz tur tāds, bet, nu, tas tāds sīkums bija. Mm. To viss arī tā kā pieņēma. Bet, jā, tad, kad es klausos, ka viņš tur intervijā bija pateicis, ka apmēram es viņu tur nometu no troņa dēļ, tā, ka man nopirka apmēram, nu, tas ir pilnīgs bullshits. Bet, jā, nu, ar vadību, nu, jauno vadību, arī, nu, vienmēr viņi ar daudz ko izdarīja hokejiem, tā kā es arī neko nevaru sliktu teikt, ir lietas, ko vienmēr var labāk. Tas jebkurā, man liekas, ka es biju vienmēr tāds, kas meklēja kaut kompromisu, jo man bija jāpārstāv spēlētāji ar jauno vadību sevišķi, jo es biju, nu, visu laiku kapteins. Un daudz kur varbūt sanāca, ka varbūt viņi man neciet, jo es gāju cīnīties par spēlētājiem. Bet tas nebija ar domu viņus tur paņemt priekšā un vienkārši tāda loma kapteinim. Īstist kaut ko, ko nevajag, zini, tīpa tikai lai pierādītu. Mēs cīnījāmies, jā, nu, kā jau ar jebkuru vadību ir. Viņi grib sev labāk, mēs arī. Tev patika būt kapteinim? Jo ir daži spēlētāji, piemēram, man vispār nekad negribējās, jo tā ir tāda lieka atbildība. Nu, nebija tā, ka es tur pats prasījos par kapteini. Nē, tas skaidrs, jā. Bet es esmu viens no tiem, kas, jā, tur par komandu vienmēr es gāju cīnīt kopā ar Džekiem. Un nezinu, vai tas man piestāvēja vai nē, bet es uzskatu, ka es padarīju labu darbiņu tajā laikā, kas man bija priekš daudz ko, nu, panācām. Un arī daudz ko, nu, mēs, tu nevari iet runāt ar vadību kaut ko tur izsist, ja tu neesi gatavs kaut ko arī citreiz, nu, ziedot. Nu, tev jābūt kaut kādam kompromisam, lai kaut ko uzlabotu. Un abām pusēm ir jābūt iesaistīt, nu, interesē, jābūt, nu, kaut ko uzlabot. Un man liekas, ka beigās jau bija labi. Nu, nekas tāds. Cerams, ka neviens nav tad tā, ka man tur necieš un dēļ tā, ka es tur gāju cīnīties, jo pa lielam Džeki arī vienmēr, nu, jau teica, nu, Daugavei, nu, runāt. Nu, zini, nav jau tā, ka es tur gribu iet tagad strīdēties ar Viesturu, kurš, nu, ka es biju mazs, Viesturs man daudz ko palīdzēja karjerā. Es slidoju Piņķu halē, ka viņš bija viens no līdzīpašniekiem, tur dienu nakti varēja uz ledus pavadīt. Man tētis strādāja halē tur pa direktoru un Viesturu pazīstu jau, nu, no mazām dienām gāju slidot amatieru komandā pie viņa papildus tur. Un, tā kā man negribējās iet tur, zin, kaut ko strīdēties vai kaut ko, bet, nu, bieži tas bija jādara, jo, nu, mēs jau spēlētāji ar, nu, citreiz kaut ko saprotam, arī, nu, vadība ir vadība tomēr. Nā, klau, 15-16 gadu izlasē, tas līmenis, kas ir apkārt izlasē, ekipējums, finanses, nu, ir tāda attīstība? Jā, nē, attīstība. Nu, to, kā bija, jā, tagad ir viss diezgan profesionāli ekipējums. Ja mēs paņemsim, es nezinu, var paprasīt visiem čeļiem izlasē tagad, vai viss ir, es domāju, ka nebūtu neviens tāds, kas pateikt kaut kas pietrūks. Mm-hmm. Nu, vismaz, cik es zinu, ja arī kaut kas bija, es zinu, ka bija, man liek, ka jaunie spēlētāji nāca tur kaut ko, nu, ka pa formu zinu, ka zināja, ka viņš varbūt netiks izlasē, varbūt negribēja tur sūtīt kaut ko, jo tomēr ekipējums dārgs hokejā. Un tad es tur arī aizgāju parunāt, bet atradām vienmēr tur risinājumu. Un, jā, tas viss attīstās ģērtuves smukas Daugavas stadionā, ja esat bijuši, nu, ļoti tā. Es vēl ne, bet tagad saprotu, ka tā ir izlases tādi mājas tādas, jā? Jā, tur forši ir tiešām pati ģērtuve, kur tu sēdi, ir patīkami nākt uz to ģērtuve, tev ir smukas jauns, viss pirts tur. Jo gadus divus atpakaļ es biju pie jums ciemos, tā ir Volvo. Volvo, jā, nu, tas jau, tu jau biji Volvo jaunajā daļā, tas bija foršā daļa tur lejā. Tā jau var tika izveidot, nu, pa lielam Kirovs viņu bija iesācis, bet tā jaunā vadība viņu tā kā attīstīja līdz galam. Bet, jā, nu, iet viss uz priekšu par finansēm, tur es nezinu, tur nav tā, ka tur baigi viss ir labāk, jo, nu, laikam manā
manā laikā. Kapteiņa būšanas laikā tas bija viens no kā mēs, tas bija mūsu kompromiss, ka tās prēmijas varbūt drusku nu, nogrieza, lai vismaz būtu mums labi apstākļi. Mm-hmm. Es nezinu, tas varbūt uz maniem pleciem, jo daudz vēl spļaudījās, ka labāka prēmijas, kā Kirovs dev, sēdējām sūdīgā ģērtuvē un visu, bet bija prēmijas par... Jā, nu tad tu nezini, kas ir labāk. Jā, jā. Motivācijas ziņā, nu, mūsdienās laikam nauda ir galvenais motivators, ja tev piesolīs tur... Bet tev tagad, spēle, tur, tad... tev tagad komentāros sametīs, jūs taču klubos pelnat, kāda nauda izlasē? Nu, šis klasiskais. Jā, nē, es piekrītu, ja tu klubā kā pelna, kam ir NHL līgums 8 gadi, to jau daudzi nezin, tās aizkulis. Tie klubu pelnīšana mums ir, ja tu paņems 80% Latvijas izlases, visu, ko nopelnu klubā, tādā Rīgas Dinamo lielākā, es nerunāju tur par Lauri Dārziņu vai nu, pa lielam to arī gada laikā iztērēt. Nav tā, ka tu tur var uzkrājumus uztaisīt, un tad tev ir 3 mēneši izlases, kurā tev pasaka paldies. Tu tikai tērē naudu jā, tos 3 mēnesi. Nē, nu bija gadījumi, kad mēs gājām cīnīties par dienas naudu. Tāpēc, ka bija 20-gadīgs spēlētājs, kurš tikko ir dabūjis tiesības un pelna klubā, nu teiksim, 200 eiro. Nu kā jaunais tur HK Rīgā, piemēram. Un viņam tagad no Vādežiem uz Volvo hali jābrauk ar mašīnu katru gabals, dienu. Cik 60 km vienā nu, pusē? Es nezinu, bet nu, tu benzīnu ar nobrauc. Pa lielam vairāk nekā tu algā, pa 20 no, eiro nopelni mēnešu laikā, plus tev ir jāēd, arī tas, zini, tur brīžiem nebija, to viss sakārtoja, un tad tam jaunajiem ir motivācija nākt, nu, protams, tā pirmā maska, ko vadības, bet viņi ir jauni, viņiem jāraujās uz izlases. Saka, bet viņš nevar atbraukt uz šajiem, pa lielam, es jau nezinu, kāda viņam jauns situācija nenozīmē, vecākiem. Jauns nenozīmē, ka viņam negribas sēst, kā saka. Es jau nezinu, kuram tur vecāki var, nu, apmēram, iedot, dalīt jā, 20 gados tur dienas naudu, apmēram. Tas nav visiem tā. Un, ja tev valsts vienība nevar, apmēram, izdomāt grafiku, jo kādreiz, un kā, aizvedu uz nometni visus. Jā. Nu, piemēram, Ventspilī bija nometni. Baro, nedēļas, kur dzīvot. Jā, ielika tajā viesnīcā pie hālas tur. Gāja no rīta uz treniņu, pusdienas paguli, launaks, treniņš, bet... vakariņas, gulēt. Nu, un tu biji kas trīs nedēļas man, man līdz 25 gadiem šitādi visi, nu, ka pirms spēles, es nezinu, hokeja arī droši vien ir citā pilsētā, viesnīcā iebrauc vai tur uz bori. Man, es ciest nevarēju līdz 25 gadiem, kā man piedzima bērni, tā es... man jau divas nedēļas tas Turcijā. Tas jau tā kā, tā ir tā vecā, nu, padomu domāšana. Jā, jā. Mēs Maskavā, nu, savu mājas spēli spēlējot, mums bija jāiet viesnīcā dzīvot. Nu, kas man likās no absurds, vai tā Ņižņi Novgorodā, kur man 5 minūtes no dzīvokļa, zina, hala bija. Lai pabūt man jādzīvo kopā. Tieši pie halas viesnīcā. Lai pabūt nē, kopā. Nē, tas jā, lai... Nē, tur kopā jau neviens nīk. Kur tu atnāk vakarā, zini, 9:00 bija, nu, vēlākais, ka jābūt, nu, pat ķipa vakariņas. Un... Lai šitā nebūtu domā? Nu, nē, tas apriekš bija kam? Vienkārši, apmēram, nu, ot, lai izgulētos. Nu, kārtīgi. Nu, no vienas puses loģiski. A no otras, blin, nu, tad paprasi, kuram patīk. Jā, nu, kuram nepatīk. Jā, nu, vienam vajag mājā gulēt, vienam būt vajag savu ēdienu. Man arī, piemēram, patīk pašam gatavot sev ēst. Nu, prīgiem tos mīlos. Dažiem spilveni pats. Aiziet, zinu, restorānā spagetī salipuši, nu, kas ir. Nu, jā, jā. Tu jau nezinu, izbraukumā to tu nedomā, tāpēc, ka tur nav citu izvēli. Bet, nu, mājās forši būt. Kaspar. Es gribu, lai tu vēl spēlē kā Ozoliņš līdz 42, bet man tīri interesanti, vai tu jau 3-3 gados zini, ko tu darīsi pēc hokeja? Nē, nu zināt, es nezinu, jo es tagad ko gribētu? Tik tālu nedomāju, jo es gatavojos vēl, izšaut labus gadus. Nu es neticu, ka nevienu reizi tu neesi aizdomājis. Nē, es jau es teicu, no hokejā droši vien kaut ko gribēsies darīt. Un zini, ko es teicu, ka es negribētu? Nu, nevar teikt, ka es negribētu, jo beigā būt profesionālam trenerim profesionālajā hokejā, nu paņemsim klubu. Mm-hmm. Piemēram, Rīgas Dinamo bija visu to laiku. Jā. Un man labs piemērs Ģirds Ankipāns, jo es ar viņu kopā spēlēju. O, tu biji spēlētājs, un tu visu laiku teici, o, beigsies karjera, tagad pavadīšu laiku ar ģimeni, mājās izbaudīšu. Mm-hmm. Un viņš kļuva par profesionālu treneru. Tur vēl divreiz vairāk. Nē, viņš vispār mājās nenāca. Es zinu, ka viņš tur līdz vienam naktī sēdēja, visādas video skatījās. Hale, tev visi tie paši izbraukumi. Tev uz jālidot, nu, vienalga kā spēlētāji. Visu vasaru tev izčikrēt, jo tajā, kad spēlētāji atpūšās, tu tur meklē jaunas spēlētājas, tu visu laiku tur ofisā eji. Un plus tev vadība visu laiku sauc uz sapulci. Nu, tas ir smags, bet tajā pašā laikā tas ir
pa lielam tāds, nu, kuru var nopelnīt, nu, profesionāls treneris. Arī hokejs, droši vien tas pat kā futbolā. Bet tas var, es tas, domāju, ko... var atrast, ir kaut kādas domas, nu, ko tu vari ar hokeju saistīt, bet kur tev nav katru dienu jābūt, piemēram, tur no rīta līdz vakaram. Hokejā vakaram, latviešu aģenti ir vispār? Nu, ir, man liekas, ir pāris aģenti. Māris Jasi viens, es zinu, viens no bijušiem hokejistiem. Viņš palīdz, bet ir. Nu, tev kā reiz skaties, Amerikā bija kontakti ir Šveicē, ir Jā, Krievija. Jā, bet aģentiem arī visu laiku uz telefonu jāsēž. Zini, tev gribas atrast kaut ko tādu, ko tu izbaudīsi. Nu, darbu, piemēram, es nezinu, vai es varētu visu dienu. Un vēl melot vajag aģentiem taču, diemžēl, dažreiz. Nu, tas stāstīt pasaka. Tas tā kā tiesnesis, nekādi viņi darba ne. Bet ir, es domāju, ka ir visādi menedžeri, tāpat tās, nu, hokejā tur ekipē, ja tu gribi tiešām būt tajā ģertuvē un var atrast kaut ko, kas tev patiks. Un bērnu treners ir viena no tām lietām, kur nepelnīsi milzīgu naudu, bet tu izbaudīsi, tu būsi tajā apritē un paņemsi vienu komandu un audzinās, nu, pēc saviem uzskatiem. Zin kā, es tev kā jau esmu beidzis karjeru, es tev pateikšu, kas man pietrūkst, es vairāk futbolu spēlēt man negribas. Futbolā tur kaut kur būtu blakus, jā, bet es, mums tagad bija spēle un ģērbtuvē. Vienkārši, nu, ģērbtu, nu, tas kā runā Džeki savā starpā. Tusiņš. Kā, tusiņš, tad pirms spēles tas, zin kā, tāds spriedzīte, nu, un tu to ožamo spirtu. Jā, nu, pats process, jā, pirms šitas, spēles, tev no rīta atnākt uz ģērbtu, jau arī pirms treniņa, zin, tur pasaka 10. Zāli, visi jau 9. Zin, tur, jā, jā. Kaut gan bija 9:30, tur, nu, vēlākais, jā, jā. Bet visi jau ir vēl pusstundu ātrāk, lai kafiju dzērt, tur pakomentē, kas vakar televizorā, zin, tur nodiršu kādu. Treneris loks. Jā, klasika, kurš treners nav. Tevi skatīsies droši vien kāds arī no izlases spēlētājiem un izlases fani. Varbūt šajā kamerā varētu novēlēt kaut ko čempis. Tūlīt jau sāksies. Jā, nu, izlasē novēlēt večiem būt stipriem tajos grūtajos momentos, kas būs. Un pats galvenais uzvars. Bez tā nav vērts tur braukt. Faniem turpināt atbalstīt to Latvijas hokeju, tā kā jūs visus gadus esat darījuši. Atrast lētā kalu Somijā, jūs brauksiet, un skaļas balsis, lai ir. Kaspar, paldies, ka atnāci. Prieks tiešām bija ļoti interesanti ar tevi aprunāties. Jums paldies, ka skatījāties. Vēl liels paldies par to, ka abonējāt YouTube kanālu. Jā, un tad tiekamies nākošais un sekojam Latvijas izlasei pasaules hokeja čempionātā. Atā!